Re, viss ēters ir te! Pagājuši 2 gadi kopš mājokļos obligāti jābūt vismaz vienam dūmu detektoram. Iedzīvotāji aptaujās arvien biežāk apgalvo, ka tāds ir, taču pusē ugunsgrēku gadījumu tiek konstatēts, ka detektora nav bijis. Vairāk ziņas stāstīt Dāvids Freidenfels. 43% ugunsdzēsēju izsaukumu tieši detektors pievērs uzmanību sadūmojumam, saka Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Precīzi saprast, cik mājokļos ir dūmu detektori esot sarežģīti. Joprojām ir tā, ka pusē gadījumu tomēr šie detektori nav bijuši. Un šeit mēs runājam par tādiem gadījumiem, ka to ir vispār bijis iespējams konstatēt. Jo nereti ir tā, ka mēs saņemam izsaukumu uz ugunsgrēku naktī, dziļā naktī, kad jau māja deg pilnās liesmās, jumts ir iebrucis, praktiski konstrukcijas jau ir sabrukušas. Nu, tur jau pat ne to vien kā detektori ir grūti konstatēt, arī bojāgājušo cilvēku jau ir sarežģīti atrast. Bet glābšanas dienests veicas aptaujas. Pērn 87% iedzīvotāji norādīja, ka mājās ir vismaz viens detektors. 2018. Gadā, pirms tā bija obligāta prasība, tā atbildēja tikai 9%. Dienestā gan uzsver, detektors nepasargā no uguns nelaimes, tikai brīdina. Bet tikai tad, ja tas novietots pareizi un regulāri tiek pārbaudīts. Vēlams vismaz reizi mēnesī nospiest testa pogu un pārliecināties, ka baterijas nav izlādējušās. Arī putekļi var traucēt tā darbību vai radīt viltu strauksmi. Putekļi izraisa viņa darbību, tad līdz ar to cilvēkiem uzreiz ir dusmas par to, ka ierīce bezjēdzīgi strādā. Nē, ierīce ir izdarījusi savu darbu, vienkārši jāprūpējās par to, lai nav šo putekļu, kas varētu provocēt viņu vai kaut kādu citu veidu tvaiku vai kas cits. Noteikumi paredz, ka katrā mājokļa stāvā jābūt vismaz vienam dūmu detektoram, privātmājās arī ugunsdzēsības aparātam. Glābšanas dienas tā saka, ideāli, ja detektors ir katrā telpā, kurā uzturas cilvēki, bet vissvarīgākā vieta ir guļamistabs un gaiteņa griesti. Dāvids Freidenfels, Latvijas televīzija.